Krustpils novada Variešu pagasta iedzīvotājs Guntis Ozoliņš ir kaismīgs kolekcionārs, kurš var lepoties ar vairākiem simtiem kara laiku priekšmetu. Ar novada domes un Variešu pagasta pārvaldes atbalstu Gunta savāktā kolekcija ir pieejama publiskai apskatei. Ekspozīcijā aplūkojumi pirmā un otrā pasaules kara priekšmeti, kā arī vēsturiskas fotogrāfijas un dokumenti. Guntis Ozoliņš stāsta, ka ar dažādu priekšmetu vākšanu sācis aizrauties jau bērnībā. Pirmie bērnībā skolas gados bija vecas monētas, bet tam bija ļoti daudz. Tad es viņam spēlējos, tad sāku kolekcionēt, pazaudēju savu lielo kolekciju nejauši. Nu, nesot kaimiņam rādīt tumsā pakritu, izbira, un ar to viss bija pateikts. Atradu tikai divas monētiņas no kolekcijas. Nopietni kolekcionēt kara priekšmetus Guntis sācis pēc padomju armijas dienesta 1978. gadā. Interese par savu novadnieku likteņiem pagājušajā gadsimtā rosinājas arī fakts, ka daudzi paša radinieki piedalījās otrajā pasaules karā. Tevas fotogrāfijas un redzēt Viktoru un Valdemāru Krūmiņus uz stenda. Man ir radinieki, kuru kapu vietas nav zināmas. Trākšu kapsētā viņiem ir simboliskas kapu kopiņas. Vēstures liecības iegūtas dažādos veidos, gan dāvanā saņemtas, gan pašā atrastas. Nedaudz iepērku, cik iespējams. Tad mums ir nodibināta Krustpils novada brāļu kapu komiteja. Meklējam kritušos karavīrus un reizē arī atrod priekšmetus, kas ir kara arheoloģija. Viena daļa ir pa vecām mājām salasīta, daļa uzdāvināta. Nezinātājiem daudzi muzejā esošie priekšmeti neko īpašu neizsaka, bet Guntis par katru no tiem zina stāstīt dažādus interesantus faktus. Šī ir Vācijā ražotā mašīna pistole MP40. Viņa ir sava vēsture, kā stāstīja viens vietējais iedzīvotājs. Vācu karivīrs ar šo ieroci bija sēdējis ceļmalā Eglē, netālu no Aiviekstes krasta. Un pusdienu neviens nebija viņam ticis garām, kamēr pats bija krītis. Ja ierocis izdevās atrast, diemžēl karavīru neizdevās, kur viņš ir apbedīts. Ierocis gulēja tur, kur tā egle. Atradumu vidū ir ne tikai ieroči, bet arī citi priekšmeti, kas piederējuši karavīriem. Šis ir roku sildītājs retums Latvijā, jo viņi bija tikai kalnu strēlniekiem Vācu armijā. Ja. Nācīm redzot, kāds strēlnieks bija smagi ievainots un pēc tam atsūtīts rezervē uz fronti Latvijā. Tā viņš te ir nonācis. Darbojās, viņam atvēra vāciņu, iekšā ir caurulīte, ja, kurā salika speciālas tabletes, aizdedzināja, aizvēra un tad turēja rokās. Uz daudziem priekšmetiem redzamas gan laika zoba pēdas, gan bojājumi, ko radījuši karā sprāgušie lādiņi un mīnas. Tintnīca ir atrasta padomju armijas ierakumos pie Aiviekstes upes, pie Krievu ciema netālu. Tintnīca piederēja Lakštlēša ordeņa kavalierim Pēterim Lapainim, dzimis Ungurmuižas pagastā. Tas ir agrākā lielā mūsu pagasta teritorija, tagad viņa mājas atrodas Krustpils pagasta teritorijā. Un dāvināta viņam jau kā Latvijas armijas virsleitnantam dzimšanas dienā instruktoru rotas komandas karavīri 1931. Gadā dāvinājuši. Tintnīca atradās apmēram 5 kilometrus attālumā no mājas. Tātad savācis bija padomju armijas karavīrs. Diemžēl zagli bija nācis sots pār zagli, bija sprāgusi mīna. Tādēļ tintnīca ir tik bēdīgā stāvoklī. Lai gan par lielu daļu eksponātu Guntis var pateikt tikai pamatfaktus, ir arī tādi, par kuriem zināms pat priekšmeta īpašnieks. Šis zobens ir atrasts Santuržos, ja iespējams ģenerāļa Andrija Krustiņa radinieku mājas vietā.
kuru nostūma meliorācija. Pēc tam tagadējais zemes saimnieks nejauši izstūma viņu no zemes. Jā, tas ceturtās pakāpes Annas ordenis, kuru lika tikai pie ieroča, vai pie zvobena, vai pie dunča. Andrijam Kruštiņam to piešķīra par kaujām pie Juglas. Lielākā daļa muzejā aplūkojamo priekšmetu Gunta Ozoliņa rokās nonākusi pēdējo 20 gadu laikā. Kolekcionārs atzīst, ka vēl tagad mēdz doties pastaigās pa tuvējo apkārtni, ņemot līdzi metāla detektoru un speciālu nāzi. Nekad nevar zināt, ko interesantu izdosies atrast. Katrs priekšmets, kas aplūkojams muzejā, ir ar savu stāstu. Un Guntis uzsver, ka bieži vien pateicoties atrastajiem priekšmetiem var uzzināt jaunas detaļas par patiesajiem vēstures notikumiem. Guntis ir nevien kolekcionārs, bet arī aktīvs novada pētnieks. Tādēļ par senču piedzīvoto, kaujās un ikdienā viņš zina stāstīt ļoti daudz. Variešu militārais muzejs ir iecienīts turisma objekts, ekspozīciju aplūkojuši ne tikai vietējie un citu Latvijas reģionu iedzīvotāji, bet arī ārzemnieki, piemēram, no Amerikas Savienotajām valstīm. Vienalga vai tā būtu karavīra pašdarināta rīve vai kaujas ierocis, ik viens no šiem priekšmetiem ļauj mums izzināt notikumus, kas risinājušies Latvijas teritorijā pagājušajā gadsimtā. Sandra Paigļkalne, Jāzaps Brēncis, Vidusdaugavas televīzija.